Pēters Brūveris, brīnumdzejoļi. Lūk, te ir tas, kas ir. Droši ņem, vaļā šķir. Melnais trasts. Melnais trasts zarā sēž un ar vārnām jokus plēš. Joki pārplīst, izbirst dzēmē, sīka spoža sudrabnauda. Kurš to naudu salasīs? Kurš to naudu saskaitīs? Tas jo drīz, tas ir drīz, putnu mēli sapratīs. Maziņš kā jūra. Maziņš kā jūra, liels kā skudra, viņš nostājas manā priekšā. Es prāsu viņam, kas tev ir iekšā, un viņš atpogā savu vēderu. Un no tā vēdra izpeld zīvis, un no tā vēdra izpeld vaļi, un no tā vēdra izpeld meži zil zaļi, jo viņš ir tik liels, kā skudrā. Zvejnieks un dzejnieks. Zvejnieks noķēra zīvi, dzejnieks noķēra dzīvi, zvejnieks uzcepa zīvi. Dzejnieks uzcepa dzīvi, zvejnieks apēda zīvi, dzejnieks nepēda dzīvi. Dzīve apēda viņu kā tādu krustnagliņu. Aizmidzis speķis. Zem deķa guļ speķis un krāts. Speķim uz deķa uzkrīt bladāts. Pamostas speķis zem deķa vai prāts, bet turpina krist pār viņu bladāts, bladāts, bladāts. Speķis pierod pie bladāts un tālāk krāts. Atskaņas. Ja sakām mēs vārdu kāja, tad atskaņa tam ir. Ja sakām mēs vārdu galva, tad atskaņa tam ir. Ja sakām mēs vārdu cēlis, tad atskaņa tam ir. Ja sakām mēs vārdu mēle, tad atskaņa tam ir. Ja sakām mēs vārdu zibens, tad atskaņa tam ir. Ja sakām mēs vārdu gudrs, tad atskaņa tam ir. Muļķis? Nevar būt. Vācu valodas stunda. Bitte, bitte, klaigā onka, danke, danke, atbild tante. Bitte iekož onkam paurī, dzējolis līdz ar to ir cauri. Danke! Jaunais klips. Tipu tapu, tapu tipu, redzēju es jaunu klipu. Tajā viena skaista tante sēdēja uz elefanta. Tante bija plikas kājas, varbūt tāpēc tētis nenāk mājās. Vardes un mēnes. Vardes kvāts, vardes kvāts, visu nakti vardes kvāts. Kvāts un kvāts, nāc un nāc, kamēr mēnesis nokrīt blāts. No tā laika visās gleznās vārdēm plakanas ir pleznas. Hokejs. Hokejists ar hokejisti abi gāja ripu sist. Sita, sita, ilgi sita, tomēr ripu nenosita. Un paldies Dievam! Kāmis un burkāns. Es esmu Jānis. Mans draugs ir Buldur Jānis. Buldur Jānim draugs ir Spānis. Spānim draugs ir Autobānis. Autobānim draugs ir Dānis. Dānim draugs ir Kāmis, bet Kāmītim drauga nav. Viņš grauž savu vienīgo burkānu un raud. Četri nagi. Kājņā zem raganas mājas dzīvo četri pirksti. Katram pirkstam asas naks. Kurš mājai tuvojas, tam knaks. Lai te nedomā kāds, ka nāks.
un izmaiņa skaisto raganu zaks. Satiksmes noteikumu pārkāpums. Mercedes ar Mercedesu vadāja katrs savu desu. Pirmā bija kūpināta, otrā vien tāds pabals cīsiņš, taču abam prāts bija īsiņš. Grozīja tā stūres ratu, kad bija iedzerts Jāņu ālus. Policistā stūlīt apturēja un par sodu nokoda visus četrus galus. Siļķe kažokā. Siļķe apvilkās kažokā un no ziemeļu jūras aizpeldēja uz dienvidu jūru pie cāļa tabakā. Gribēja redzēt, vai tur dzīve daudz labāka. Izkāpa siļķe krastā, bet tur nekā, ne ceļa, ne tabakas, tikai viens viltīgi smīnošs falšais zaķis, kuram mugurā apgrausts praķis. Šausmu dzejolis. Pa dīķi pelt slīķis, un viņam ir skumji. Pa dīķi pelt slīķis un domā, cik gan tas dumji, tā peldēt pa dīķi kā slīķim. Un peldēja slīķis krastā, un sākās dzīve tam neparasta. Slīķis aizgāja uz kafejnīcu un palūdza tur karstu tēju, jo atklāti sakot viņš dīķi drusku bija saaukstējies. Bet oficiants nobijās, ieraudzīja sēžam pie galdiņa slīķi. Oficiants no bailēm aizskrēja prom un ielēca dīķī. Tā nu mums tagad ir viens dīķis un divi slīķi. Durvju burvis. Burvis nopur durvis, un durvis vairs nevaras ciet. Tagad var kas vien grib pa tām iekšā un ārā iet. Vējš iekšā, gultā ārā, sniegs iekšā, sēga ārā, mēnes iekšā, televizors ārā, koki iekšā, krēsli ārā, putni iekšā, trauki ārā, debesis iekšā, griesti ārā. Un pašās beigās arī pats burvis nāk iekšā. Ko man darīt? Vai arī skriet ārā? Vai nostāties durvīm priekšā? Atkal burvis. Vakarā, kad guļu jau, pēkšņi suns man saka vau. Tureiz mūsu ārā durvīm atkal nostājies kāds burvis. Saka, gribot tieši šonakt mūsu sapņu valstī nonākt. Nevērsim mēs sunī durvis, nāva vajadzīgs mums burvis. Mēs bez burvja abi divi ceļosim pa sapni brīvi. Mums ir savi padebeši, kā mums citi burvji sveši. Nošu gamma. Do, to, to. Dobji rei dobermans pinčers. Re, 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 reperis reitam līdzi. Mi, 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 maigi ņaud mīkrēslī minka. Fa, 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 fantazē fantastisks fazāns. Sol, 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 solidi solo nospēlē slota. La, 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 labāk par lakstīgalu lalina lapsa. Si, si, si. Siguldā sisina sienāžu simts, un tad no jauna. Do, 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 dobjirē dobermans pinčers. Ūdensvīrs. Ūdensvīrs ar ūdens sievu aizpeldēja zivis ķert. Ķēra, ķēra, ilgi ķēra, kamēr noķēra asaku. Un ar to asaku ūdens sieva kā pasakā, ūdens vīram no ūdens zālēm uzadīja zaļu un patīkami slapju svīteri. Ūdens vīrs uzvilka svīteri un pateicībā augu nakti ūdens sievai spēlēja mēnes staru cītaru. Notikums pie upes. Pa upi peldēja trīs biezie.
Tam vienam vārds bija Pēteris, tam otram vārds bija Ēteris, bet trešo sauca Teris. Bet krastā trīs plānie sēdēja un samus makšķerēja, un bija tiem līdzi arī ceturtais. Tas ceturtais bija melnais suns, kas pabaismīgi rēja un beidzot izbiedēja un dzelmē nogremdēja. Pats pirmais grima Pēteris, tūdaļais viņa Ēteris, bet trešais grima Tēris. Vai viņi kādreiz uzpildēs? Uz to tu velti ceri! Sporta ziņas. Kurmis ir uzvarējis rakšanā, žagata zakšanā. Sienāzis ir uzvarējis lēkšanā, vārna ķērkšanā. Zaķis ir uzvarējis skriešanā, pupuķis diešanā. Zirneklis ir uzvarējis aušanā, vērsis maušanā. Pirksti ir uzvarējuši pirkšanā, lietus sargs mirkšanā. Lietus ir uzvarējis līšanā, slieka? Arī līšanā. Es esmu uzvarējis liešanā. Jūs kopā ar sauli smiešanā. Urā! Klampermans un Klimpermanis. Klampermans ar Klimpermani šodien apciemoja mani. Stundas piecas klimperēja un pat sūņa balsīs rēja. Uzvedās nevisai glīti, jo pēc šitā trādi rīdi saplēstas bija divas glāzes un pat zaļā ziedu vāze. Tad par nārām pārvērtušies ielīdatiem mušu dušā. Beigās krēslus apsedloja, pliki projām aizauļoja. Mamma pārnākusi mājās, jāteic visai dikti rājās. Skaidrs rāja viņa mani, nevis draugu klimper mani. Katram savs. Zīlītēm tās labās ziņas, maigiem kaķiem kaķpēdiņas, piktiem dukšiem sūņu burkšķi, diķa vārtēm skaļie kurkšķi. Bitēm, protams, biškrēsliņi, oģu bērniem purva ciņi, katram gailim gaiļbiksīti, tā lai izskatītos glīti. Kazinājos vediet kāzas, pērnējās un arī mazās, un lai cūkas nesāk badīt, vajag cūku pupas stādīt. Visiem zaķiem zaķkāpostus, lai pa gabalu jau ostu, lakstīgalam tām būs pokot, kamēr mēs uz mežu ogot. Sešas mīklas. Pirmā. Klejo koka mētelītī, vidū melna dvēselīte. Vai tam prieki, vai tam bēdas, lasiet atstātajās pēdās. Tas ir parastais zīmulis. Otrā mīkla. Kā zirgam četras kājas, tak nekust prom no mājas. Viņš kaulains ir bez kauliem un apkrāvies ar traukiem. Tas ir galds. Trešā mīkla. Kāju nav, bet šurp viņš skrēja. Acu nav, bet asara slēja. Tas ir lietus mākonis. Ceturtā mīkla. Nav tas koks, kaut lapu daudz, tikai vienreiz minēt ļauts. Tas ir krūms. Piektā mīkla. Visi prom no Rīgas nesas, galvā kroņi, somās desas. Tie ir Jāņi. Sestā mīkla. Māk skaitīt līdz seši, visi pārējie cipari sveši. Tas ir metam kauliņš. Ciemiņš. Viņš šur pieradās no Latīņu Amerikas. Tas tūlīt bija redzams. Galvā Panama, kājās Čīle. Apjozies ar Urugvaju, apvilcies ar Brazīliju. Uz pleciem uzmetis Gvatemalu, zobos Havannas cigārs, makā Kolumbija.
tik tiešām, tā bija. Dzirdu, dzirdu, redzu, redzu. Dzirdu, dzirdu, nagu svīlē, skaistulīte tālā čīlē. Redzu, redzu, ziedu vijas meitenēm no Bolīvijas. Mutes nomazgātas rasā, daļavām no Hondurasas, sudrabrotām pilnas tīnes, līgavām no Argentīnas, saldas ogumaizes rikas jaunkundzēm no Kostarikas, visas precinieks gaida, gaidot skatus tālē raida. Kur gan viņi, kas tiem lēcies, kāpēc nebrauc aprecēties? Tikām precinieki Kubā, smagu sakmeņu skrauj gubā. Dzejolis par divām skaistām čūskām. Aiz trīdiviņiem džungļiem divas skaistas čūskas mita. Tik dāļas, kā šīs abas vairs nebija čūskas citas. Tās bija nevien skaistas, bet jāteic elegantas. Tam svētku dienās astēs bija sietas košas lentas. Tās dejas ritmos locijās par esniem baobabiem un tā kā zipšņi lodāja pa elektrības stābiem. Tās itin veikli peldēja pa Kongo un pa Nīlu, un Nīlzirgs viņām sacīja, es jūs tik dikti mīlu, bet nevaru vien izšķirties, kam priekšroku lai dodu, kādēļ man divu dzīvju nav, to tiešām nesaprotu. Jā, Nīlzirgs bija viens un liels, un sirds tam lūza pušu, un kam tad tāds ir vajadzīgs ar sirdi pārlūzušu? Prom abas mazās čūskiņas pa zāli aizlodāja, un visas koku galotnes tām labu nakti māja. Bet Nīlzirgs, kur tad Nīlzirgs? Viņš dziļi nīlā grīmā, un pavēlēja zivīm, lai rīt to nemodina. Tam tam izskan, tam, tam, tam tam izskan, tam, tam, tam tam izskan, gribas dejot tev un man, gribas dejot tev un man. Tikai piktais čombe negrib dejot, tikai piktais čombe dusmīgs sēt, sviest maizi ar speķēt. Tam, tam, tam tam izskan, tam, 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 tam izskan, gribas dejot tev un man, gribas dejot tev un man. Tikai piktais čombe negrib dejot, vai tad draugus negrib viņš, šitais īgnais cilvēciņš. Tam, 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 tam izskan, tam, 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 tam izskan, jāiet dejot tev un man, jāiet dejot tev un man. Tikai piktais čombe nenāk dejot, bet mums kājas nenokurs, kamēr liesmos uguns kurs. Tam, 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 tam izskan, tam, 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 tam izskan. Patīk dejot tev un man, patīk dejot tev un man. Tikai piktais čombe negrib dejot. Ei, čombe, beidzot dejot nāc, čombe jau zem palmas krāts. Tam, tam. Zanzibārā. Zanzibārā, Zanzibārā vienu puiku traki bāra, jo viņš iegājis bija bārā un vairs neizkļuva ārā. Iedzeris viņš bija jālu, gandrīz dabūjis jau galu, galva dūc ausišņāca un kā šausmas vēmiens nāca. Bar vai nebar nu ir traki, vēders uztūcis kā bumba, paldies Dievam blakus dzīvo, labais dakteris Lumumba. Māk viņš līdzēt šādās reizēs nogājis, ja kādam greizi, ņem tulīt viņš puiku priekšā, cauruli baž rīklē iekšā, izskalot at kuņģi tīru, rūkto dziru dabu ārā, turpmāk puika augst par vīru, Zanzibārā, nevis bārā. Leišu dzejnieki Sigita Gedas trīs dzejoļi, pie un par ūdeņiem. Vēzis un mieži. Pie ezera papuve
papuvē mieži. Vienu rītu pamostos vēzis vārpas skaita. Vēzis vārpas skaita līdeciņa pļauj. Asarīši salmus grābj, raudas salmus mērī. Nāc šurp vēzi, bet vēzis atpakaļ kārpās. Vēzis uz ezeru rāpo. Nāc pie mums, krabaini, citādi ezeru aizdegsim. Ezeru aizdegsim, vēžus izgrābsim, ar līdakām, arsim, ar asariem ecēsim. Bet ar stiprākajām zivīm ies mūsu bērni badīties. Būdiņa pie jūras. Tur tālu pie jūras būdiņa maza, niedrīšu kūļiem apklātu jumtu, niedrītēm apjosts, niedrītēm apsekts, cieši pie kāpas pieglaudies dārziņš. Lai kuras ietu pa plašo zemi, nevaru aizmirst niedrīšu namu. Atnākot ziemai ziemeļvēž griežas, niedre pie niedrītes mīlīgi spiežas. Kas gan tur dzīvo, kas tīklu taisa, vai jūras māte ar saviem bērniem? Dziesma par jūras zirciņu. Balti zilgans kumeliņš atskrēja no jūras, balti zilgans kumeliņš nakti stāvai stūra, balti zilgans kumeliņš mutē ūdens zāles, balti zilgans kumeliņš acīs jūras tāles. Balti zilgans kumeliņš durvju viņā pusē, balti zilgans kumeliņš visu nakti klusē. Balti zilgans kumeliņš nebūs otra tāda, jūras kāpostus viņš daļi menes dārzā stāda. Balti zilgans kumeliņš dzimis gliemežvākā, cauri sudrabotām lapām redzēju to nākam. Balti zilgans kumeliņš putu mīkstu spalvu, balti zilgans kumeliņš debes zilu galvu. Balti zilgans kumeliņš atskan dzidri zvani, balti zilgans kumeliņš ilgojas pēc manis. Balti zilgans kumeliņš, balti zilgans, balti. Stāsts par zilo vali un zaļo vārti. Autors ievēl kelpu, nokrekšķinās un sāk stāstījumu. Okeānā dzīvo vilis, viņam uzvārds zilais vālis. Mūsu dīķī dzīvo valda, kurai uzvārds zaļā varte. Abi sapņo satikties, abiem dikti skumji ir. Jo tos abus divus šķir, okeāns un kontinents. Šajā brīdī valis sāk dziedāt. Lido šurpu mana valda, okeānā dzīves salda, zīvju daudz un planktons sātīgs, nedomā, ka esmu plātīgs. Un varde viņam atsaucas. Lido šurpu manu vili, būvēsim sev dīķī pili, būs mums viste neparasti glaudīšies tavu asti. Autors. Zilais vālis, zaļā valda, asaras tikko valda, jo tiem abiem skumji ir, jo tos abus divus šķir okeāns un kontinents. Valis, manu vārdīt šurpu lec, kamēr neesmu kļuvis vecs. Varde, audzē spārnus vīlī mans, kamēr neskan dobjais zvans, kurš pats sapņo šķirties liek, un nekas vairs nepaliek. Autors. Brīdī šajā bēdu stāstu izdzirdēja jūras dievi, bankpūtis un putumāte. Bankpūtis cik vien spēka sāk pūst. Šum. Arī putumāte piepūtusi vaigus neatpaliek. Autors šajā brīdī nobīstas nepajokam, jo vētra pēkšņi sagriež zemi ar debesīm un kontinentu ar okeānu vienā milzīgā murskulī. Tomēr viņš bailes pārvar
un turpina stāstīt par savām acīm redzēto. Zilie viļņi pārivēlās, zaļā zeme pušu šķēlās, ūdens zemiņā atcērās, visa zeme vaļā vērās. Vēja jauroja un kauca, visus šķēršļus nostu jauca, bangas klindīm pāri brāžas, ezeri no gaisa gāžas. Un kad brāzmas norimst un upes atgriežas atpakaļ savās gultnēs, ko mēs redzam? Tavu brīnumu valda iznirst kopā ar vili, vidū lielu baltu ūdens rožu, un viņu satikšanās līksmē nav gala. Beidzot kopā abi divi, laimīgi un arī dzīvi. Paldies, piktie jūras dievi, beidzot esam vīrs un sieva. Vairs nekad mūs nespēj šķirt, vairs nekad mūs nespēj šķirt, okeāns un kontinents. Autora nobeiguma vārdi. Norims daba saule silda, zilais vālis kausu spilda, zaļā varde smērē maizes, aizmirsušās bēdas raizes. Divas skaistas čūskiņas un viena brīva diena. Pirmā, klau māsiņa aust jau saule, un vāj, kā viņa silta. Otrā, patiešām diena jauka būs un skaista tā kā bilde. Pirmā, viena brīva diena, nu saki, kur mums dēties? Otrā, uz jūru, tik uz jūru izpeldēties. Pirmā, tur varēsim mēs skatīties kā baltas buras māj. Otrā, un kas to zina var būt, pat jahtas krastā stāj. Pirmā, un matroži kā zebras pa zelta smiltīm slāj. Otrā, ar viņiem iepazīties man labpatiktos vāj. Pirmā, un augļu saldējumu ar viņiem palaisīt. Otrā, un tad zem saules sarga kaut ko var palasīt. Pirmā, un kad tas apniks, iesim mēs dejot deju rumba. Otrā, vai arī zēniem mācīt, kā spēlēt astes bumbu. Pirmā, vai māsiņa brīvā diena, mums runās aizskrējusi. Otrā, un saulīte jau ripo uz rietēšanas pusi. Pirmā, nekas, vēl citas dienas būs, kas paies smieklos jokos. Otrā, nu tagad gan mums māsiņ ir žigli jāzūt kokos. Dzejolis par Jāni Lubānieti. Pirms gadiem tik un tik, tur Lubānā, kur klāni, tur bija puika piedzimis, un vārds tam bija Jānis. Cum tinglingling, cum tanglanglang, un vārds tam bija Jānis. Viņš negribēja ni un ni iet sēdēt skolas solā. Viņš gribēja, lai to tūlīt, lai žmamma cirkus skolā. Cum tinglingling, cum tanglanglang, laiž mamma cirku skolā. Bet mamma pikti teica tad, vai gribi kļūt par klaunu? Tu savā lielā tiepībā man atgādini aunu. Cum tinglingling, cum tanglanglang, man atgādini aunu. Tad Jānis kāju piecirta un teicās pamest māju un skolas vietā mācīties par zvēru dresētāju. Cum tinglingling, cum tanglanglang par zvēru dresētāju. Bet cirku skolas Lubānā vēl nebija nevienas, un Jānim kaķi dresējot, kā sliekas vilkās dienas. Cum tinglingling, cum tanglanglang, kā sliekas vilkās dienas. Bet te par laimi, Lubānā, tai vietā, kur ir tirgus, bija pēkšņi ciemos iegriezies kāds ceļojošais cirkus. Cum tinglingling, cum tanglanglang, kāds ceļojošais cirkus. No Āfrikas tas ieradās no zemes dikti tālas. Kā sauc to zemi? Neprasiet, varbūt no Senegālas. Cum tinglingling, cum tanglanglang, varbūt no Senegālas. Trīs dienas cirkus viesojās, bet ceturtā bija projām. Un līdz ar cirku Jānis Sār prom tālēs aizceļoja.
cum tinglingling, cum tanglanglang, prom tālēs aizceļoja. Kur Jānītis, kur Jānītis? Rauda mamma, visiem prasa, bet tik pēc gadiem 15, tā centrāla presē lasa. Cum tinglingling, cum tanglanglang, tā centrāla presē lasa. Ka Jānis, slavens dresētājs, glauž tīģerus pa spalvai un lauvu rīklēs atvāstās bez baiļu iebaž galvu. Cum tinglingling, cum tanglanglang, bez baiļu iebāž galvu. Un Allaš pārliecināts ir, ka lauvas klausīs viņu. Tak vēl pēc gadiem 12 nespastnieks sēru ziņu. Cum tinglingling, cum tanglanglang, nespastnieks sēru ziņu. Tur rakstīts ir, ka tad un tad, tur Lubānā, kur klāni, tur bija puika piedzimis un vārds tam bija Jānis. Cum tinglingling, cum tanglanglang, un vārds tam bija Jānis. Viņš negribēja ni un ni iecēdēt skolas solā. Viņš gribēja, lai to tūlīt, laiž mamma cirkus skolā. Cum tinglingling, cum tanglanglang. Dziesmas datoru mīlētājiem. Dziesma tam, kurš nokļuvis internetā, jeb latviski sakot vispasaules tīmeklī. Internetā visu atrast vari, ja vien to ar saprašanu dari. Vari sērfot, varat pļāpāt, vari saņemt jaunas ziņas, vari savām vakariņām pasūtināt pankūciņas, vari visiem skolas biedriem vienā mirklī labu vēlēt, vari mūziku vai arī visvisādas spēles spēlēt. Internetā visu paveikt vari, ja vien to ar saprašanu dari. Tikai taisīs tos klikšķus, tikai piespied īstās pogas, visa pasaule kā globus ieriposta tavās rokās. Vari sūtīt vēstulītes, vari sūtīt savu foto, vari to ar Ķīnas bērniem uzspēlēt pat bilžu loto. Internetā vienmēr visur, paspēt vari, ja vien to ar saprašanu dari. Vari uzzināt viens divi brālim Vācijā kā klājas, vai viņš pusdienās ēd dzīvi, vai ar spokiem sarunājas. Vari iepazīt tu ātri svešu zemju zvērus augus, bet tas jaukākais, ka vari, vienmēr iegūt jaunus draugus. Internetā visu atrast vari, ja vien to ar saprašanu dari. Datorvīrusu dziesma. Spēlējam mēs tumšas spēles, gan pa bāriem, gan pa vienam, un bez atļaujas kā dēles jūsu pastkastītēs lienam. Nosūcam mēs jūsu failus, izdzēšam mēs jūsu ziņas, nav no godīgiem mums bailes, mums ir mellas sirdsapziņas. Klējojam mēs internetā brīžiem, kļūstot gluži dulli, apēdam it visus skaitļus vietā atstājot vien nulli. Kas pie pirātiem pērk spēles, tos mēs labpatikā sodam un pavisam nepareizus pādomus tiem tūlī dodam. Esam mēs ar viltu priekšā, pilsētā un mazā miestā, ko līdz tiekam kompī iekšā, tūlīt kompis saiet sviestā. Hakeru dziesma. Ha-ha, hakeri, ha-ha, hakeri, visus kodus vaļā laužam, tur, kur nauda staigā jaužam. Ha-ha, hakeri, ha-ha, hakeri, zākšus visur iekšā tiekam, bešā nekad nepaliekam. Ha-ha, hakeri, ha-ha, hakeri, vīrusus mēs izperējam un tad palaižam pa vējam. Ha-ha, hakeri, ha-ha, hakeri, to, ko citi gadiem taupa, hakeri 3 stundās laupa. Ha-ha, hakeri, ha-ha, hakeri. Notikums kapsētā. Eju drošu sirdi, eju gluži viens, pēkšņi šausmas dzirdu. Atskan, kur ir piens? Ko lai atbild saka, acīs griežas viss pretim stāvus takas, pēdīgs ģindenis. Rokā bleķa krūze, roka drusku trīc, ģindenis sāk lūgties,
Tev mums jāpalīdz. Sen jau mēs pēc tevis un pēc piena saucam, vai tad savu govi vakar neizslaucāt? Kāpēc jums vajag pienu dot, vai jūs ģindeņi paši to zināt? Mums tāpēc pienu vajag dot, ka kaulus tas nostiprina. Desmit kukainīši. Desmit mazi kukainīši ceļoja ar plostu, viens no viņiem noslīka, ak, tu tavu postu. Deviņi mazi kukainīši augstu kalnos rāpās, viens no viņiem izgaisa, lejā nenokāpa. Astoņi mazi kukainīši lauvu baidīt gāja, lauva vienu noķēra un tad notiesāja. Septiņi mazi kukainīši kūkas nogaršoja, viens no viņiem pārēdies, diemžēl gāja bojā. Seši mazi kukainīši slēpās garā zālē, tomēr vienu samina, govskam vārdā dāle. Pieci mazi kukainīši līda kurmjālā, viens no viņiem neizlīda vairāk otrā galā. Četri mazi kukainīši mežā sēnes vāca, dažas bija indīgas, viens vairs nepārnāca. Treji mazi kukainīši gāja dievam sūdzēt, viens no viņiem atpalika jau pēc pirmās jūces. Divi mazi kukainīši atkal sēja plostu, lēma kuģot atpakaļ prom uz dzimto ostu. Lieli viļņi sacēlās, vēji pāri skrēja, vienu mazo kukainīti dzelmē nogremdēja. Viens pats mazais kukainīts krastā izskalots, skatās, ak, kādēļ viņam šitāds sots? Bēdīgā dzejoļa izskaņa ir šāda. Vienam pašam baigi skumji kļūst, vienam visas sulas laukā žūst. Cerīgā dzejoļa izskaņa savukārt ir šāda. Ej, kukainīt, ātrāk pie sievas tieci, un jūsu atkal būs divreiz pieci. Dzeguze un viņas 12 vīri. Man pazīstama ir dzeguze kāda, kura pārējām mežam sliktu piemēru rāda. Viņa pagāršām pa siliem, pa krūmiem, dienas pavada gluži bez pienākumiem. Tomēr kaut arī visu laiku bez darba apkārtā skrēja, veseli 12 vīri to aprecēja. Pirmais vīrs ik rītu viņu pamodina, tikam otrais darboties ar slotu zina, trešais vīrs mazgā vēļu un žāvē, ceturtais puķis dārziņā stāda un ravē, piektais sievu pa spalvai vien glauda, sestais uz īriju devies sapelnīt naudu, septītais malku kamīnam skalda un skalda, astotais visādus našķus kārto uz galda, devītais ar sudrabvīlīti nagustai vīlē, desmitais sievai pēc kārtīm nākotni zīlē, 11. vakarā mīkstu gultu tai klāj, 12. sardzē kā debesu eņģelis stāj. Ziemassvētku vakarā. Mēs te apeglīti visi draudzīgā barā, bet kas tur aiz loga šupoja skailajā zarā? Mēs te apeglīti jautri rotaļā sejam, bet kas tur aiz pakša drebinās saltajā vējā? Mēs te sev eglītē brīnum svecītes kāram, bet kas tur caur dārzu, kā ēnas līdēja garā? Sveču zeltītā gaisma, gaišāk un gaišāk aizvien, bet kas tur pār lauku projām pa kupenām brien? Loks ledus ziediem aizsalis ciet, svētku vecītis maisu vaļā sāksiet. Svētku vecīt, nevajaga tik daudz, zem mūsu eglītes likt, var kaimiņu bērniem, dāvanu nepietikt. Dzenis un sniegputenis. Mežā trako sniegputenis, kur lai liekas slinkais dzenis, līdīs dobumā, bet tur rāds, kan briesmīgs bur, kur lai tveres, nu nav labi, sāk no bailēm klabēt knābis, dzenis nezin, kas gan tur, kam tik briesmīgs bur. Dzenis nespējas pārnos celties, tikai iesāk lejpu velties, un pēc brīža iekrīt tur, kur sākas bur.
Rāgana tur veca būras, viņai vaigos skumjas duras, viņai iekšā uguns kuras, un iznāsim ceļas dūmi, tā kā pelēk zili krūmi. Rāgana, kas? Kas tev tur? Kas tev kuņģī saka burr? Bet rāgana tik skatās un smaida, un neizdveš vairāk ne vaida. Bet cenis, kopš tā laika nav redzēts jau senis. Ezindejs Tojuševs, altajiešu dzejnieks. Janvāris baltais sala mēnesis. Negantnieks sals uzsāka spēli, kurai rūtī piešauj ledaino mēli. Uz tās par brīnumu mums paliek kā mežģīnes smalks zīmējums. Tur altaja kalni, kā ledu kalti viļņi. Tur lepnie ciedri noslēpumiem pilni. Tur mārali brieži, uz ragiem debesis tur. Tur mednieki sēd un uguni kur. Aizsaldējis visas rūtis, sals nepaliek gaus, kniepi, kur tik pagadās, deguns vai jaus. Bet altajā ļaudis bez baiļu smejas un laižas no kalna ar ragavām lejā. Mina Kesa, gagauzu dzejnieks. Meisters Ziemeļvējš. Meisters Ziemeļvējš šurpu pūš, kupenu kupenas kopā grūš, kupenu kupenas kopā veļ, rakstītām durvīm māju sev ceļ. Ziemeļvējš sniega sudmala smaļ, daļas puķes uz logiem kaļ. Visu no ledus viņš izkalt prot, kas viņam tik smalkus kaltiņus dod? Mūsu milzu aplamnieks, Krimas tatāru joku dziesmā. Vienreiz mūsu aplamnieks, him, vai, dev, dai, kāzā sēda smēja, ej, kāzā sēda smēja, ej, savus trīs rubļu svārkus, him, vai, dev, dai, drūzmā nozaudēja, ej, drūzmā nozaudēja, ej. Otrais mūsu aplamnieks, him, vai, dev, dai, sievu pazaudēja, ej, sievu pazaudēja, ej. Trijas dienas klaušināja, him, vai, dev, dai, neatradis gāja, ej, gauži domīgs mājā, ej. Citreiz mūsu aplamnieks, him, vai, dev, dai, zubas katlā krita, ej, un pirms laukā tika, ej, vai kā lūpas aplaucēja, him, vai, dev, dai, lūpas aplaucēja, ej, paēst nepaspēja, ej, ēzelīte drausās viņš, him, vai, dev, dai, augstu cēla galvu, ej, tā kā smalkam vīram, ej, galvā cepure ar spalvu, him, vai, dev, dai, cepure ar spalvu, ej, augstu cēla galvu, ej. Saulē lecot aplamnieks, him, vai, dev, dai, prom no ciema jāja, ej, prom no ciema jāja, ej. Lielum lielo smiešanos, him, vai, dev, dai, visiem sagādāja, ej. Visiem sagādāja, ej. Pelēns, Krimas tatāru tautas dziesma. Vai, manu vai, gaža spodi un šķīvji šķīst, lido bļodas un ūdeņi līst, glābjas lai jauns, glābjas lai vec, zirgi kam ir, zirgos lai lec. Ai, pelēns, rau pelēns, mūsu aklais pelēns, skopuļa medu atradis, visu līdz pēdējam apēdis. Vai, manu vai, redzējāt pelēnu, redzējāt, pelēns pie plaukta ir klāt, kāpost galvu sāk skrubināt, pelēns pār dārznieku mācās. Vai, manu vai, pelēnam maišelis izmargots, pelēns maišeli piepildīt prot, bet jūrā tam kuģis stāv noenkurots, pelēns par kapteini mācās.
Vai, manu vai, vai tur aiz durvīm krēslus lauš, varbūt tur stelles klabā audeklu auš. Nē, tur pelens grāmatu grauš, par mācītu vīru grib kļūt. Vai, manu vai, pelens naglas kabatās ber, pelens rokā āmuru tver, pelens sev māju uzbūvēt cer, pelens par namdari mācās. Vai, manu vai, bet kur pelens lai sievu rot, blakti savu meitu tam dod, kāza sodi nospēlēties, blusas lēkas un jautri smies. Ai, pelens, rau pelens, mūsu aklais pelens, skopuļa medu viņš atradis, visu līdz pēdējam apēdis. Turku dzejnieka Ismaila Ujaroglu trīs dzejoļi. Bērns un sniegs. Brālīt, sniedziņ, tētis man mēteli nepērk. Sniedziņ, uzklausi mani, sniedz mazliet siltāk, manis dēļ. Brālīt, sniedziņ, tētis arī spēlītes nepērk, un manas dienas vienmuļi pelēkas paiet. Paklausies, sniedziņ, vai nevari kaut brīdi krāsaini snigt, lai ap sirdi man priecīgāk. Cik ļoti es tevi tad mīlēšu, ja tu zinātu, brālīt, sniedziņ, cik ļoti mīlēšu. Bērns un sniegavīrs. Tā nu tu stāvi pavisam viens, no bēdām izdilis un sasvēries uz sāniem. Saki, man saki, sniegavīr, vai tad tevi nemīl neviens? Kāci sasaru pilnas? Ja jau nemīl, tad saprotams, nekas nespēj mazināt tavas bēdas. Nepadusē iežmiegtais slotas, kāds nesarkanā šalle ap kaklu, ne putni, kas uz tavas cepures metas. Bērns un nakts. Nakties mīlu, jo tums avisi bērni liekas vienādi. Nemaz nevar pateikt, kurš nābagāks, kurš bagātāks, kuram žakete jauna, kuram apnēsāta. Nakties ļoti mīlu. Sigits Geda, leišu dzejnieks. Bērni zem lilijām. Baltas lilijas zem logiem savijās, zem lilijām baltajām divi bērniņi stāv. Viens bērns balts, otrs zaļš. Viens otrā raugās, abi zvaigznes klaušina. Kas iesējis tupeņus, kas iesējis lilijas, kas ezerus iesēja, kas cilvēciņus. Kas dzīvojas kalna, kas dzīvo debesīs, kas dzīvo zem zemes, kas zvaigznēs dzīvo. Kur būsim šovakar, kur iesim rīt, kur būsim, kad novecosim, kur pēc 100 gadiem aizceļosim. Heinz Georgs Podēls, prūšu dzejnieks, šūpuļdziesma. Guli mazo ganiņu siltā lāča ādā, guli vien un sapņo. Augšā dzeltens mēnes, šūpojas tev līci. Kūli mazo ganiņ kreklē balt un baltā, sārti dzinteriņa apkārt apkaklītei, kuli vien un sapņo. Augšā klusi nočeps smaržīgs zāļu vainaks. Kūli mazo ganiņ, tētis tavs ir tālu, kāžoku tev medī. Kūli mazo ganiņ, brūnā lāča ādā. Miedziet, mīļie mazulīši, še, kur mūsu vārme, mēnesis līdzi šūpojas jūsu šūpulīšiem. Miega dziesma. Aizver acis, saldu dusu, miedziņš brauc pie tevis klusu, ber pa kreisi, ber pa labi, kamēr balti visi stābi. Uzber kūtī, uzber mājai, uzber smagai milža kājai. Aizver acis, saldu dusu, miedziņš brauc pie tevis klusu, miedziņš brauc ar medus burku, aizmidzina Rīgas žurku, aizmidzina būdā suni, iemērts medū maldu guni. Aizver acis saldu dusu, miedziņš brauc pie tevis klusu, miedziņš brauc ar dūnu maisu, aizputina visu gaisu, dūnām aplīp lauvu sāni, uzveikti miek tarakāni. Aizver acis saldu dusu, miedziņš brauc pie tevis klusu, miedziņš tiek caur biezām sienām,
miegu neuzveikt nevienam. Kad pat pūce iegrims snaudā, miedziņš ielien mākoņgraudā.